Kopā nodzīvoti 20, 30, 40, 50 un pat 60 gadi. Daugavpils novadā kāzu gadadienu pāri tika aicināti kopā svinēt, nu jau par tradīciju kļuvušos ģimeņu svētkus savī ap mani gadus. Ik gadu tie apliecina, ka ģimene ir viena no pamatvērtībām katra cilvēka dzīvē, mūsu tautas spēka un nākotnes pamats. Svētku ietveros, kas novadā tiek organizēti jau trešo gadu pēc kārtas, tiek popularizētas ģimeniskās vērtības, apzinātas un godinātas novada stiprās ģimenes. Visām ģimenēm nodzīvots bagāts un raibs mūžs, taču nemaināmas paliek galvenās dzīves vērtības – mīlestība, ģimene, darbs un ticība. Neskatoties uz pārbaudījumiem, skumju un laimes brīžiem, šie pāri vēl ar vienu ir kopā. Marina un Akims Konovalovi laulību reģistrēja 1976. Gadā Līksnes ciema padomē. Ģimenei izaudzināti trīs bērni, aug seši mazbērni. Marina aktīvi darbojas Līksnes pagasta aktīvo sieviešu apvienībā Saules taka, bet Akims labprāt lasa un aizraujas ar jaunākajām IT tehnologijām. Ziniet, mums jau... Kādi 45 gadi turpinās medus mēnesis. Paši sev apskaužam. Jūtamies labi. Kā jūs iepazināties, pastāstiet varbūt? Tur pasaka bija. Es mācījos institūtā, laikam 4. Kursā, un pavasaru strādāju kolhoza brīvais ārājs. Un viņi bija šefi. Viņi strādāja Daugavpiļi, ATP 2. Un tā mēs iepazināmies. Nu, pēc tam gads, kamēr es mācījos institūta, satikāmies. Iepazināmies 72. Gadā. 76. Gadā, 6. Martā. Kad ir galvenā ģimenes recepte, laimes recepte, kopdzīves? Mīlestība. Mīlestība. Mums izauguši jau trīs bērni, seši mazbērni, kupla ģimene. Esam apmierināti ar visu, izskoloti bērni. Ko bērniem esat mācījuši, kā pareizi, tā teikt, veidot ģimeni attiecības? Mana meita vecāka teica, mamma, tev jāpasniedz skolu, kā sadzīvot un nelamāties. Nu, mēs esam abi atbildīgi cilvēki. Bērnu priekšā, savu pienākumu priekšā. Tāpēc. Ko varat novēlēt jaunajiem pāriem, kas tikai taisās, varbūt, precēties? Nu, precēties tad, ja mīl viens otru. Tad var tikt pāri visiem lāstiem, visām nelaimēm. Tikai kopā. Veronikai un Valentīnam Garkovskiem dzīve pagājusi strādājot. Darba mīlestību un izturību pāris vēl arī tiem, kas tikai gatavojas iestūrēt laulības ostā. Lai gan abi atzīst, ka darbs ir paņēmis brīvos brīžus, ko varētu pavadīt kopā ar ģimeni, viņi tik un tā ir spējuši būt stipri, pacietīgi un vienoti. Ļoti daudz esam abi strādājuši, nevienu dienu bez darba. Iepazināmies, kad atbraucu strādāt uz Krāslavu. Abi bijām jauni. Tas bija 1956. Gads. Galvenais ģimenes dzīve ar sapratne un izpalīdzība. Esam izaudzinājuši divas meitas, tagad viņas ar savām ģimenēm dzīvo Krievijā. Viens no mazdēliem Kiprā ir jau trīs mazbērni un trīs mazbērni. Katru gadu brauc pie mums ciemos. Jaunajiem pāriem novēlētu pacietību un sapratni. Raudzīgi jādzīvo un daudz jāstrādā. Lai vai cik gadi kopā nodzīvoti, dažiem tie paskrējuši kā viens mirklis. Valentīna un Sergija Samosovi no Dubnas ir kopā jau 60 gadus, no tiem 59 kā precēts pāris. 56 gadu. Iepazināmies laukos, Dubnas pagastā, kur dzīvojam arī tagad. Vedu topošo vīru tantei atrādīt. Viens ar uguni, otrs ar ūdeni. Tā arī sadzīvojām. Cītīgi strādājām, laiks paskrēja nemanot. Es strādāju par pasniedzi, tad lauksaimniecībā. Izaudzināta meita un dēls, aug trīs mazbērni un trīs mazmazbērni. Galvenais ģimenes dzīvē ir miers un saticība. Mēs draudzīgi esam dzīvojuši. Novēlam to arī jaunajiem pāriem.
Zelta kāzas šogad svin kalupieši Eleonora un Pēteris Lozdas. Pāris var lepoties ar savu kuplo ģimeni, 3 bērniem, 5 mazbērniem, 9 mazmazbērniem un 1 mazmeitiņu. Eleonorai patīk dziedāt, adīt cimdus un aust segas, bet Pēteris aizraujas ar namdara darbiem. Mēs kopā strādājām, fermā strādājām, vienu darbu viņš cūkas barojām apie 2 un iepazināmies. Tā sagājam kopā. Un tagad dzīvojam 50 gadus. Kas ir galvenais ģimenes dzīvē? Nu, pacietība, piedošana, viss. Piedot, jāpiedot. Paciest arī vajag dažās vietās. Jūs ko teiksiet? Nu, arī tas pats. Ja nepiedoši, kas tur būs. Vajag sasabot, sakot, i sasalabot. Nu, akultat, niko nepadarīšu, to ļoti atdzīvoju. Ko novēlētu jaunajiem cilvēkiem? Jaunajiem pāriem? Lai dzīvo kopā, lai nešķirās. Uzticību viens otram. Kopā svētkos tika sumināti 39 novada pāri. Stipras un strādīgas ģimenes ir novada lepnums, tāpēc jo īpašs prieks, ka ģimeņu pulku nāk papildināt jaunā paaudze. Muzikālus sveicienus klātesošajiem sniedza Ilona Skirukas un Enriko Galicka duets, Laudzes pagasta sieviešo vokālais ansamblis Prieks, Kultūras centra vokālās studijas Steidža un jaunākā grupa. Ar dejām priecēja sporta deju kluba Sikspārnis dejotāji. Tāpat vakar gaitā notika salona diadēma krāšņo kāzu kleitu demonstrācija. Pasākuma izskaņā visi pāri tika aicināti dejota valsi.